Pasaules čempionātā Latviju pārstāvēs 3 vārtsargi, 8 aizsargi un 14 uzbrucēji. Kā pēdējie no izlases atskaitīti vārtsargs Gustavs Grigals, aizsargi Kristofers Bindulis un Mikstu Manovs, kā arī uzbrucēji Haralds Egle un Georgs Golovkovs. 4 no šiem hokejistiem turpinās trenēties, lai nepieciešamības gadījumā aizstātu kādu no savainotajiem spēlētājiem. Čempionātā debitēs 2 hokejisti – Šveicē spēlējošais 29 gadus vecais Toms Andersons un tikai 19 gadus vecais uzbrucējs Dans Ločmelis. Ja mēs runājam uz perspektīvu, ja, tad es vienkārši, ziniet, kā negribas teiksim, viņu pārāk daudz izcelt, ja, bet tas varbūt būtu mūsu spilgtākais prospekts nākotnē. Ja. Un viņš parādīja, ka viņam tas spēles, tas IQ, ja, ir visai augsts, ka viņš labi izprot spēli, viņš ir visai ātrs, ja, kur varbūt tās var pietrūkt, ja, tas ir spēks spēle. To mēs redzēsim, tāpēc tas ir tāds jautājums, paliek vēl atklāts, kā būs pasaules čempionātā, kur nāks pretī fiziski spēcīgi spēlētāji, tā divcīņas, ja, iemetieni, pozīcijas izvēle, tur, teiksim, nosekt to pozīciju, ja, tas būs tāds, teiksim, jautājums, kurš laika gaitā tiks atrisināts, bet ar savu spēli, savu attieksmi, visu viņš ir pelnījis būt šīs 25 spēlētājs. Arī man sanāca paspēlēt sākumā ar viņu un ir skaidrs, ka viņš to hokeju saprot labi un kur Haris teica, ka varbūt tur spēka spēlē drusciņi varbūt pietrūks, bet es domāju, ka viņš to aizstāja ar to gudrību un veiklumu laukumā un es domāju, ka viņš jūtās kā zivs ūdenī pagaidām pie mums. Kapteiņa asistenti būs Rodrigo Abols un Roberts Bukards, bet kapteiņa gods uzticēts Kasparam Daugaviņam, kurš izlasē atgriezies pēc viena čempionāta izlaišanas. Nometni, teiksim tā, pa visiem maniem gadiem ir viena no grūtākajām bijusi. Šī sagatavošanās posmā mēs mēģinājām iekļaut visu, ko varējām. Mēs iekļāvām i stadionu, i bija atlētis vingrinājumi, i kā jūs redzējāt, šeit ir tāda ķera, ko stumi. Ja? Un taisījām ledus tests uz ātrumu skriešanā. Tā kā bija pilns komplekts un patiešām šobrīd es varu pateikt, ka komanda ir gatava čempionātam. Ja. Nu, tiešām tas bāzes darbs, kas bija tās pirmās 3 nedēļas, bija nu, diezgan smags un vienā brīdī likās, ka ķermeņi jau brūk un lūst, bet 4. 5. Nedēļa parādīja tieši to, kāpēc mēs to darījām, jo katru dienu spēlētāji sāka kļūt ātrāk. Un tagad sanāk, ka lielākai daļai marts ir, tad, kad sezonas beigas pienāk, un tu sāc uzreiz vēl vienu bāzi likt iekšā. Un tas ir tā drusku mentāli grūti, jo tai cauri vienā sezonā, divām sezonām apmēram. Un, šogad bija kaut kas jauns, kas sen nebija bijis, krosis, skriešanas un, protams, tie muskuļi, nebija skrējuši 9 mēnešus krosiņas, un jā, tās pirmās nedēļas bija nu grūti. Un, bet tu katru reizi, kā mēs skrējām, tu jūties labāk un labāk grīziņu kalnā. Tā kā, es domāju, nu, tas arī ir tas, kas tavam ķermenim bija tāda šoka terapija, bet tajā pašā laikā nu, tas bija ļoti vajadzīgi. Vārtsargu līnijā liela konkurence starp Punenovu, Gudļevski un Šīlovu. To, kurš sargās vārtus, lēms Artūrs Irbe. Mēs kopā aprunājām, jā, bet Artūram ir tas, ka viņš, nu, teiksim, ļaudu noteikti, un tam mēs kopā apspriežam. Viņš pasaka savu to kandidatūru, tam mēs apspriežam, un, bet viņš komunicē vārtsargiem vairāk. Tā kā, nu, es esmu pieredzis strādāt tā, ka katrs atbild par savu laucību. Šodien Latvijā ierodas vārtsargs Artūrs Šilovs. Rīt klāt būs Rudolfs Balcers, bet treneri vēl neatklāja, ar kuriem maiņas partneriem viņš spēlēs. Uzmetumi ir. Es tā negribu jau priekšlaicīgi teikt, kad viņš ieradīsies, tam mēs jūs sakosiet treniņiem, līdz tevis treniņos pamanīsiet. Pasaules čempionātu Latvija uzsāks piektdien 20.20, kad spēkosies ar Kanādu.